lēti kaut ko nožaģīt, kaut ko noklusēt. Šajā video viņa stāsta par to, ka mākleri ir tie, kas čakarē visus, melo visos momentos, noslēp visu, ko vien var, lai pēc iespējas ātrāk pārdot to īpašumu. Un es viņai pilnībā piekrītu, jo es esmu bijis abās pusēs, gan pircēju pusē, kad meklēju sev īpašumu, gan šobrīd, kad strādāju par nekustamo īpašumu aģentu. Kad es meklēju īpašumu, man arī bija vairākas problēmas, kur aģenti vai paši īpašnieki mēģina kaut ko noslēpt, kā piemēram kanalizācijas truba, kas vienkārši iziet no otrā stāva un ieiet bedrē zemē, vai arī nesaskaņots pārbūves, kur vana ir vienkārši iebūvēta skapī un viņi saka, ka viss tur ir kārtībā. Es šobrīd pats strādājot saprotu, ka tās visas lietas ies apakaļ. Tāpēc es visu cenšos uztaisīt pēc iespējas caurspīdīgāku un tiešām patiesāku. Beigās nav tā, ka visi aģenti ir kretīni, kuri apčakarē visus un tikai iesmērēt grib īpašumu, lai dabūtu to komisiju. Pašam ir jābūt pietiekam zinošam, lai pārbaudītu, vai aģents certificēts, vai vērtētais certificēts, vai tam īpašumam nav nekādas problēmas, un ja tu to nezini, kā to pārbaudīt, tad tev ir jānolīgs vai jāatrod speciālists, kurš tev palīdzēs to.